Sveiki, labdien. Jā, es esmu Marijana Auliciem. Es jau strādāju muzejā Latviešu pasaulē kopš tas tika dibināts 2007. Gadā. Un šodien es jums pastāstīšu par to, kā dziesmas svētki ārpus Latvijas ir atspoguļot mūsu muzeja krājumā un darbībā, un kā mēs tos materiālus vācam. Bet vispirms es īsti pastāstīšu par muzeju, jo ļoti iespējams, ka daži no jums nezina neko par mums. Tātad, kas mēs esam? Jā, mēs esam dibināti 2007. Gadā, mēs esam privāta organizācija, nevalstiska organizācija, kura 20. Gadā saņēmām arī valsts akreditāciju. Kur mēs atrodamies, mūsu krājums ir Nacionālā bibliotēkā pagrabstāvā, un tas ir pagaidām. Mūsu birojs ir Berga bazārā, un tur, kur kādreiz bija birojnīca, mēs laipni gaidām ciemos, tur mums arī ir maziņa izstāžu zāle. Bet mēs esam ceļā uz savu paliekošo mājvietu, ēku, un mēs ceram, ka tur arī būs paliekošā un pastāvīga ekspozīcija. Mūsu mērķi ir vākt un saglabāt ārzemju latviešu priekšmetus un stāstus, pētīt, izskaidrot un parādīt izbraucēju vēsturi un pieredzi pēdējo 200 gadu laikā. Ļoti daudz cilvēku domā, ka mēs esam trimdas muzejs, kas ir tikai par otrā pasaules kara izbraucējiem un viņu pēctečiem, bet nē, mums interesē arī latvieši, kas izbrauc uz Sibīriju, zemi meklēt 19. Gadsimtā, un arī tie latvieši, kas šodien izbrauc no Latvijas vairāk iemeslu dēļ. Vēl viens mērķis ir iedvesmot apmeklētājs, apzināt un kopt savu senču mantojumu, vairojot savstarpēju sapratni un zināšanas. Latviešu pasaulē ir vienīgais muzejs pasaulē, kura galvenais uzdevums ir apkopot liecības, priekšmetus, fotografijas un stāstus par latviešu izceļošanu no Latvijas un dzīvi diasporā. Mūsu krājumā ir vairāk nekā 18 tūkstoši priekšmetu. Un tie nav tikai priekšmeti, tur ir arī, protams, dokumenti, fotogrāfijas, bet mēs arī ļoti lielu uzsvaram liekam uz intervijām. Tātad mums ir intervijas ar cilvēkiem par izceļošanu, par dzīvi ārzemēs, un mēs braucam arī ekspedīcijās. Esam visur pasaulē bijuši. Bet mums visvairāk interesē personīgais, individuālais skatījums uz migrācijas procesiem. Priekšmeti, kurus mēs vācam, mēs pēc iespējas vācam kopā ar stāstu, intervējam tos dāvinātājs, lai mēs varētu saprast vairāk tos priekšmetu kontekstus un nozīmes. Tātad par dziesmas svētkiem. Svarīga tēma muzeja darbā ir jautājums par latviešu identitāti un tā saglabāšana ārpus Latvijas. Un, protams, ka dziesmas svētku tradīcija, kura turpinājās ārpus Latvijas pēc otrā pasaules kara, ir latviešu identitātes stūrakmens. Un tieši ārpus Latvijas trimdas sabiedrībā tā ir izpaudusies ārkārtīgi uzskatāmi un iespaidīgi. Dalība dziesmasvētkos ir par kopienas uzturēšanu un saliedēšanu, par draugiem, par savas kultūras apzināšanu, par mijiedarbību ar mītņu zemes sabiedrību, par brīvo laiku pavadīšanu, par identitātes izpausmēm un stiprināšanu, par nākamajām paudzēm. Tādēļ Muzejs Latviešu pasaulē ir izvirzījis tēmu par dziesmasvētkiem kā vienu savu galveno tēmu, un mēs vācam un interesējamies par šo tēmu jau kopš 2008. Gada. Un tas pirmais produkts, ko muzejs ir uztaisījis saistībā ar dziesmasvētkiem, ir šī grāmata Dziesma svētki dzīve. Un te ir apkopot stāsti par dziesmasvētku tradīciju ārpus Latvijas. Un stāsti ir balstīti cilvēku atmiņās, pārdomās un vērtējumos par dziesmasvētku nozīmi viņa dzīvē. Un būtu jāatzīmē, ka šī nav grāmata, kur ir tāds vēsturisks uzskaitījums par repertuāriem, par virsdiriģentiem. Šāds veids vēsturisks apskats jau Valentīns Bērskalns brīnišķīgi uztaisījis vairākos sējumos. Mums ir vairāk interesēja šo grāmatu veidojot, vairāk dabūt to dziesmasvēku garšu vai sajūtu. Un tā mēs darījām ierakstot cilvēku stāstus un publicējot tādas cilvēcīgas atmiņas. Ne varbūt galveno vadītāju atmiņas, bet arī dalībnieku atmiņas. Jeb arī atmiņas no cilvēkiem, kuri ir nepiedalījušies kā dalībnieki, bet tikai kā skatītāji. Nākamā lieta, ko muzejs ir tieši uztaisījis sakarā ar dziesmasvētkiem, 18. Gadā uz dziesmasvētkiem Latvijā mums bija pārvietojama izstāde dziesmasvētki ārpus Latvijas, ko izstādījām Latviešu biedrības namā. Vēlāk tā ceļoja uz Īriju uz dziesmasvētkiem, uz Kanādas dziesmasvētkiem un tad bibliotēkās Latvijā. Tātad viņa nebija ar priekšmetiem, viņa bija tikai tāda uz plakātiem.
Un pašreiz mēs intensīvi strādājam pie izstādes, kuru atvērsim tieši dziesmu svētkos Latvijā, Rīgā nākamgad, Latvijas Nacionālā bibliotēkā, un tā izstāde saucās Uzvilkt Latviju, un tā būs par tautas tērpiem ārpus Latvijas, un viņa būs liela izstāde, kurā, protams, arī būs daudzi tērpi, kuri ir velkāti dziesmu svētkos ārpus Latvijas, un arī tie atmiņu stāsti. Tātad, mazs ieskats mūsu muzeja krājumā, fotogrāfija krājumā. Mums ir spēcīga fotogrāfija krājums, ko mēs esam vākuši diezgan intensīvi. Fotogrāfijas sākās no dīpīšu vai bēgļu nometnēm pēc kara Vācijā. Tās turpinās mītņu zemēs, kur var redzēt komiteju sēdes, mēģinājums un cits organizatoriskas norises. Fotogrāfijās var vērot arī Latvijas laika izcilības un kā viņi turpināja savus karjeras un savu muzikālo dzīvi ārpus Latvijas. Fotogrāfijās ir arī vērojams, piemēram, kā latvieši ir izrādījuši sevi mītnes zemes iedzīvotājiem un atspūgļo to stāstu, kā latvietis nonācis dziesmu svētkos ārpus Latvijas kādā centrā, kādā galvaspilsētā. Tev ir tāda sajūta, ka latvieši ir pārņēmuši to pilsētas centru. Un es nezinu, vai kāds bija Minnesotā, St. Paulā šo vasaru Amerikā dziesmu svētkos, jo mums arī bija tāda sajūta, ka mēs tur nonācām, ka mēs nesatikām vispār amerikāņus, ka latvieši bija pārņēmuši vienu Amerikas pilsētu, un tā bija neatkārtojama, brīnišķīga sajūta. Un šī sajūta ir kaut kas, kas daudzreiz, piemēram, parādās mūsu stāstos, ko mēs vācam. Man nākamā bildīte nerādās. Bildes arī parāda, kā grupas ir attīstījušās ārpus Latvijas, latviešu kultūra, latviešu, jaunas latviešu dziesmas, jaunas latviešu dejas, un te ir Čikāgas piecīši, bet ir arī jāpiezīmē, ka latviešu dziesmas svētkos ārpus Latvijas nav tikai dziesma un deja, ir arī sports, ir arī populārā mūzika, ir arī numizmātikas izstādes un mākslas izstādes, tātad dziesmu svētku koncepts ārpus Latvijas ir ļoti, ļoti plašs. Vēl viena ļoti svarīga tēma, kas mums parādās tieši dziesmu svētku sakarā, ir tā emocionālā un brīnišķīgā atkal satikšanās, kas bija 90. Gadā, kad trimdas latviešu grupas pirmo reizi piedalījās dziesmu svētkos Latvijā. Un tas lielais pārdzīvojums, kā bija iet par Brīvības ielu, un kad cilvēki ielas malās saucās brauc mājās. Un viena mazāka tā kā daļa no mūsu fotokolekcijas ir arī saistās ar austrumu diasporu un kā viņi ir turpinājuši latviešu tradīciju austrumos. Tātad viena daļa no šīm bildēm, ne visas, bet kaut kāda daļiņa ir redzama mūsu muzeja datubāzē internetā latviešu pasaulē foto.lv. Tur ir redzams galvenokārt Kanādas dziesmu svēku fotogrāfijas un bēgļu nometņu bildes. Un arī 450 aptuveni sīkiespiedumi no mūsu krājuma ir arī bijuši digitalizēti Nacionālās bibliotēkas dziesmu svētku krātuves projekta ietvaros. Bet šeit es gribēju mazliet uz beigām pastāstīt par to, kā mēs vācam to materiālu, jo skaidrs, ka vismaz mūsu muzeja pieredzē ielikt avīzē vai diasporas presē vai soctīkļos ziņu, ka mēs meklējam materiālus, nav īpaši veiksmīgs piegājiens. Cilvēki nesaprot tādu bezpersonisko uzsaukumu. Viņi daudz labāk ir, ka tu uzrunā cilvēks personīgi. Un tā mēs esam sākuši jau 8. Gadā. Mums bija dziesmu svēku laikā Latvijā, Rīgā, Tirdziņā sava telts, kur mēs runājam ar cilvēkiem, stāstiem, ko mēs daram, ko mēs gribam. Mēs taisājām tādas ekspres intervijas, sarunājām garākas intervijas vēlākam laikam un priekšmetu dāvinājums. Bet galvenais veids, kā mēs esam vākuši, mūsu materiāls ir braukt pie latviešiem diasporā, pie tautiešiem diasporā. Tātad labākais veids ir tieši satikt cilvēks acis pret acis, viņu mājās, palikt pie viņiem vairākas dienas vai nedēļas pat un runāt ļoti daudz. Un vislabākais instruments, ko mēs lietojam vākt šo materiālu, ir redzam bildē, kreisā pusē ir tāds mobilais fotostends. Mazliet kara lauka apstākļi sanāk, bet diezgan ok sanāk fotogrāfijas. Mēs pārfotografējam cilvēku albumus un tad reizē arī ierakstām viņu stāsts.
Mēs izmantojam arī palīdzību no mūsu muzeja biedriem un atbalstītājiem, kuri palīdz atrast atslēgu cilvēku sakarā ar dziesmas svētkiem katrā sabiedrībā, palīdz arī ar sarunāšanu, telpu sarunāšanu un informācijas vākšanu un arī intervēšanu. Te var redzēt Toronto Latviešu centrā. Bibliotēkā mūsu līdzstrādniece Brigita Tamuža, vēsturniece, intervēja virsdiriģentu Arvīdu Purvu. Un mēs arī šitādi veicam tā kā garāks intervijas, ko mēs apstrādājam, ka mēs tiekam mājās Rīgā un protams, arī tad daudzreiz dabūnam. Nu, mēs makšķerējam mazliet, mēs makšķerējam priekšmetus un tanī interviju laikā daudzreiz sanāk sarunāt skaistus dāvinājumus muzejam. Piemēram, Purva kungs mums uzdāvināja savas frakas un pušķi, dziesmu svētu, diriģentu pušķi, tātad. Šis viss notiek tādā ekspedīcijas laikā. Jā, te vēl dažas bildītes. Un tad arī par priekšmetiem, ko mēs vācam. Te būs tikai daži priekšmeti, es zinu, kad laiks iet, bet mēs vācam personīgas lietas, protams, ar stāstiem, bet arī sanāk ar dziesmas svētkiem sakarā tieši tādas sīkiespiedumu darbi, programmi, programmas, bukleti, kaut kādas tādas informācijas, tur kartiņas, tādas spiedogi, zīmogi. Protams, nozīmītes, visiem ir nozīmītes, jums droši vien tāpat, ka visi grib dāvināt savus dziesmas vēl nozīmītes, ko viņi vēl arī kā ordeņus pilnīgi uz saviem tērpiem, un, protams, tauts tērp arī. Un šīs labajā pusē var redzēt Rucavs brunči, kas ir taisīt bēļu nometnēs, un iekšā ir lietot, protams, visādi audumi, kas ir dabūts, ka krāsot segas, lai taisītos brunčus, un šeit var redzēt skaisto tur iekšpusi tiem brunčiem no kaut kāda briedīša auduma. Un tad nobeigumam es gribēju pieminēt, ka mēs vēl turpinām dokumentēt dziesmu svētkus, un te mēs bijām, kā es jau minēju, Amerikā St. Paulā tagad šogad uz dziesmu svētkiem, un mēs tieši vācām materiālu intervijas un citus materiālus tieši par tautstērpiem, un kā vēl tautstērps latviešu ārpus Latvijas, ko mēs arī liksim šīs ekspres intervijas un fotogrāfijas izstādē uzvilkt Latviju, kas būs nākamgad redzama, un te mēs pirms kora koncertu un pēc kora koncertu noķērām cilvēkus uz ielas un viņus intervējām par to, kas viņiem ir mugurā, no kurienes tas ir, kāpēc tas viņiem ir svarīgs, kā viņi to ir sagādājuši sev, un bija ļoti interesants atbildes, un tās atbildes jūs varēsiet izlasīt mūsu izstādē nākamgad. Tātad paldies par uzmanību!